Labvakar, dāmas un kungi. Pulkstens ir precīzi 5 un tas nozīmē, ka klāt laiks raidījumam preses klubs. Alternatīvas ziņu raidījums, es teiktu labākais alternatīvas ziņu raidījums, un, kur mēs parunājam, apskatam, izsakam viedokļus par to, ko raksta prese katru dienu. Šodien mēs runāsim gan par Liepājas pedofilijas lietu, kādi tur ir jaunumi. Runāsim par to, ko ir teicis Ušakova kungs saistībā ar bēgļiem. Vai viņiem atrastos vieta Rīgā, kur dzīvot kāda ēka, vai tomēr nē. Parunāsim arī par to, ko ir teicis jaunais vēstnieks NATO no Latvijas puses, un par bruņošanu šeit būs runa. Runāsim arī par stacionāriem radariem, kā ar tiem ir un vai šie radari tiešām palīdz uzlabot situāciju uz ceļa un mazina bēdīgo statistiku. Kā arī vēl noslēgsim raidījumu ar, nu jau es teiktu, tādu slavenāko Rīgas restorānu, kas atrodas Latvijas Nacionālās bibliotēkas vienam no augšējiem stāviem. Par visiem šiem tematiem un citiem tematiem ar mani šodien kopā runās, dalīsies viedokļos Saeimas deputāte Ingrīda Sudraba, režisors Viktors Runtuls, kā arī zvērināts advokāts Salvets Vārpiņš. Sveicināti! Pirms ķeramies klāt Liepājai un citiem tematiem, vēlos atzīmēt arī kaut ko pozitīvu. Un tad es tā atradu tādu ziņu, ka visi Latvijas skolēni no startautiskās ķīmijas olimpiādes atgriežas ar medaļām. Kāpēc vēlos to atzīmēt, jo esam šeit ļoti bieži runājuši, ka jaunieši neizvēlas mācīties. Eksaktā zināt. Jā, tieši tā. Man likās, kā? Redz, ka mums ir labākie un visiem ir medaļas. Tas ir tik apsveicami. Un vēl viens interesants, kas man tāds temats, kas lika aizdomāties, ka viņas mērs gatavs atdot padomu laikas kultūras Krievijai un piedāvā tādu savu veidu apmaiņu un barteri. Jo viņi demontē. Ko viņš vēlās saņemt pretim? Viņš vēlās saņemt pretī tās lietas, kas atkal nav atdotas Lietuvai un atrodas Krievijas arhīvos. Nu, tāds interesants piemērs. Nezinu, es atcerējos uzreiz tas, kas notika Tallinā ar šos kultūru, kas tur notikās. Ar sankcijām tas nav nekādā sakarā, līdz ar to mēs varētu tiešām mainīties visu laiku ar kaut ko. Vai ne? Bet tas ir pozitīvā ziņā, vai ne? Tas ir dialogs. Tas ir dialogs. Jā, bet nu, šīs dienas pirmais temats, par to ļoti daudz runāts. Izskanēja pat tādu vārdu, kā sabiedrības linča tiesa visā šajā, ir Liepājas pedofilijas skandāls un lieta, kuras spriedums joprojām nav zināms. Bet šodien jaunākā ziņa ir, ka cietušās meitenes advokāti pārsūdz spriedumu šajā lietā. Kā jūs skatāties to? Kā reaģēt sabiedrībai vispār uz šo tiesasprāvu, uz šo problēmu, kas pastāv? Nu, gribu teikt, ka objektīvi, protams, lai es spriestu par lietas virzību, būtu jāredz spriedums. Sēž advokāts var daudz droši vien profesionālāk to lietu komentēt, bet, manuprāt, ir svarīgi, lai sabiedrība nav vienaldzīga jautājumos, nu, kas īpaši skar nu, bērnu drošību, attiecības tajā ziņā sabiedrībā kā veidojās. Un ja sabiedrība nebūs vienaldzīga, nu, tad es domāju, ka jādomā arī par to, kāda ir tā vide, kurā bērni aug, kā mēs viens otru redzam, pamanām, novērtējam, palīdzam, uzmanam. Un lai mēs reaģētu ne tikai tajos brīžos, kad notiek jau smagi noziegumi un noziegums pret bērnu, lai kas tas būtu, tas ir smags noziegums un šie ir īpaši smagi noziegumi, bet ir svarīgi reaģēt arī tad, kad tu redzi, nu, ka varbūt kāds bērns sabiedrībā ir kaut kur pamests novārtā, ka tu spēji iejaukties un nebūt vienaldzīgiem. Manuprāt, tas ir tas, kas ir ļoti svarīgi, nebūt vienaldzīgiem un ne tikai reaģēt, nu, tad, kad jau ir notikuši smagi notikumi. Jā, mēs pilnīgi piekrītu, bet nevar un nedrīkst spriest, ja neko nezinu par šo lietu. Ja meitenes advokāts vai advokāte ir pārsūdzējis, ko viņi pārsūdzējis, es vispār neko nezinu. Līdz ar to, kā var spriest, par to, kas tur noticis, mēs neko nezinām. Kā var spriest? Ne, bet tu arī uzdevi to jautājumu, nesaprotam, par ko tad runāt? Ja es nezinu neko par šo lietu, ko es varu pateikt? Es vēlos šo... Ne, tāpēc, ka es neinteresējos, par sabiedrības spiedienu, kas bija pret... Tas nav sabiedrības spiediens, tas ir mediju spiediens un uzpūsta lietu priekš sabiedrības, ievirs sabiedrību kaut kādā noteiktā virzienā. Es neataisnoju neko, tāpēc, ka es nezinu, par ko ir runa. Mm-hmm. Bet tas, principā, virza sabiedrības doma jau kaut kādā konkrētā virzienā. Es pilnīgi piekrītu par to, ka jārēģē. Pilnīgi piekrītu. Bet šeit mēs runājam par tukšo no manas puses. Jā, raugoties. Bet kāda sabiedrība var reaģēt un uzmanīt? Varbūt... Viņiem nestāst to? Kaut, bet tad viņam jāpasaka, kas tur noticis. Bet arī mediji nezinu, kas tāds ir. Nu, bet kāpēc tad uzkurināt to, ko nezinu? Par to jau ir runa. Mm-hmm. Varbūt... Nu, ka to kā profesionāls var pateikt, reiz.
Kā ir? Var vai nevar nosaudīt spriedumu, kur tu nezini? Ir jau kaut kāda vispār pieņemta kritērija un kaut kāda, nu, jābūt ir kaut kādai attieksmē pret lietām. Ir jābūt nodefinētai attieksmē pret lietām. Un acīm redzot sabiedrībā šī attieksme pret bērniem un bērnu neaizskaramību ir nodefinējusies, un tādēļ arī ir šī reakcija. Jautājums tikai, kāpēc tieši Liepājas gadījums, bet ne citi, jo bija līdzīgs spriedums arī Siguldā. Es zinu, kad advokāti rakstīja un sūdzējās, lūdzu pārskatīt, un prokuratūra pateica, ne, tur viss ir kārtībā ar šādu veidu sodu. Es nedomāju, ka šobrīd ir aktualizējies it kā jautājums, ka ir jāmaina likumdošana, ka tur tagad ir ķīmiskā kastrācija vajadzīgs vai vēl kaut kas, bet manā skatījumā tas ir nepārdomāti, jo problēma jau ir likuma piemērošanā. Jo, ja tas sods ir, sodam ir jābūt, tai robežai soda ir jābūt pietiekoši plašai. Tātad no līdz nav tā, kā teikt, 10 gadu un nekas vairāk. Jā. Jo jaņem vērā, cik ilgā laikā varbūt šī vardarbība bijusi, kāda viņa ir bijusi. Jo tā amplitūda ir ārkārtīgi plaša. Tas vien, ka tiek persona nosaukta par pedofīlu, ja viņi iedzim šī panta, faktiski nenozīmē, ka viņš ir, nu, tur tā variācija var būt ļoti dažāda. Var būt tāda, ka viņš kaut ko tur ir pieskāries un darījis, un var būt tāds, ka 5-10 gadus var būt izmantojis. Un tāpēc arī šī soda amplitūda ir tik liela. Un jautājums šeit ir par to, vai pareizi ir izvērtēts tas, ko ir izdarījis, vai tiešām atbilst tam šai bīstamībai un tām sekām. Bet spriest konkrēti par šo konkrēto gadījumu, es domāju, ne. Tas ir aktualizēts jautājums par to, vai mums ir pareiza tiesu prakse, vai pareiza likuma piemērošana, vai pareiza soda politika. Nē, nu šajā virzienā, protams. Un cik tālu var iejaukties sabiedrība, cik tālu var iejaukties arī politiķi? Jo arī valsts augstākās amatpersonas izteicās par šo un nosodīja arī, teiksim, kā varbūt tik... Es domāju, ka iejaukties vispār tiesas spriešanā nevar neviens, ja tāpēc jau es piekrītu tam, ka likumiem jābūt uzrakstītiem tādiem, ka vienādos gadījumos tiesa spriedīs vienādi. Un ir tā pārliecība, ka tā būs godīga tiesa. Bet iejaukties tiesas spriešanā kaut kādā mērā tiesneša neatkarībā noteikti nedrīkst neviens. Politiķu uzdevums ir tajā brīdī, ja redz, ka likumam var būt ļoti dažādas interpretācijas vai ir kaut kādas normas, kas nav noregulētas, uz to reaģēt un likumdošanu attiecīgi pilnveidot, sakārtot un mainīt šīs normas. Bet konkrētās lietas spriešanā iejaukties noteikti nav nekādas tiesības. Un ir atkal ļoti svarīgi, lai sabiedrība saņemtu objektīvu informāciju. Nu, tātad var noskaņot sabiedrību noteiktā virzienā, tāpēc varbūt kaut kādas spiedienas izdarītu. Un šeit mēs visi runājam par lietu, ko mēs faktiski nezinām pēc būtības. Ja mēs spriežam par to, kā tik daudz, cik parādās masu medijos informācija. Pēc jūsu domām, bija šie skaļie virsraksti. Tiesības sargs Juris Ansons izteicās, ka lapu grābšanu mēs pedofīlus nepārmācīsim. Un bija arī citi virsraksti. Tie ir tie virsraksti, kas kūd uz to linča tiesu, ko tad apmēram prasa sabiedrība. Tieši tā, pa ko es arī runāju. Ja neviens jau neko pierādījis nav, cik es saprotu. Kamēr nav pierādījis, tikmēr nevar viņus tā saukt. Reāli uz konkrētiem cilvēkiem tiek vērsts viss. Nevis par šo problēmu, par ko man klātesošie runāja, bet uz konkrētiem cilvēkiem. Tā ir tā linča tiesa. Nevis pēc būtības, bet uz konkrētiem cilvēkiem, nezinot to, par ko. Un pēc tam tiesa attaisnos vēlreiz un pateiks, ka viņi neko nav darījuši. Un paliks iekšē tāpat. Es jau nezinu, kas tur ir bijis. Es tiešām nevaru neviņas neattaisnoju neko, bet kamēr nav zināms, tikmēr prieš kam tas vajadzīgs. Te rodas jautājums par vienu citu faktisku problēmu, kur varētu būt arī, un es neizslēdzu, kur varētu būt konkrētajā lietā, kad mums ārkārtīgi kritusies izmeklēšanas kvalitāte. Un izmeklēšana izmeklēta, tā faktiski ir izmeklēta lieta ir tik slikti, kad sots ļoti bieži ir tāds, lai abas puses ir apmierināts. Tātad, it kā no vienas puses viņš ir ārkārtīgi mīksts tieši tāpēc, ka trūkst pierādījumu, nevar pierādīt. No otras puses viņš nav pārāk bargs, lai otra puse, tomēr tā persona, kur ir notiesāta, lai viņi nesūdzētos, lai arī būtu apmierināti. Tas arī varētu būt viens no kritērijiem ar nesaprotamiem sodiem šobrīd. Jo tajās lietās, kur vajadzētu faktiski attaisnot, tiesai pietrūkst drosmes to izdarīt. Mm-hmm. Bet ļoti labi, lūk, ja uz šo virzi. Jā, mēs jau parakāmies dziļāk jau. Kas ir cēloņi? Tas ir ļoti labi. Cēloņi ir... Nav, kas strādā, nemaksā algas. Nav, kas strādā. Nē, pirmkārt, jau nav, kas strādā. Trūkst ārkārtīgi daudz darbinieku. Otrkārt, atbildības trūkums. Var pieļaut viss rupjākos pārkāpumus, tad izmeklētājs viņam nekas par to nebūs. Ir tāpat pupiņas lieta, kur, es domāju, ļoti daudz zin, kur izmeklēšana faktiski nav notikusi, kā būtu jānotiek. Tur neviens nav atbildējis par to, ka tur vajadzēja būt krimināla atbildība izmeklētājiem manā skatījumā. Ka viņi pat nav nosodīti, ir saņēmuši paaugstinājumu, cik es saprotu, un strādā tālāk tādā pat garā. Mm-hmm. Tā ir sistēmas problēma.
Šeit varbūt tā Linča tiesa jau, kādēļ mēs ierunājamies par Linča tiesu. Linča tiesa tas ir kriterijs tad, kad valsts kaut ko nav spējīga izdarīt. Tātad, kad taisnību grib panākt cilvēki paši, viņi redz, ka tas, ko viņi ir izveidojuši, tas, ko viņi ir uzcēluši, kuriem ir deleģējuši pildīt šo pienākumu, tie nav spējīgi to izpildīt. Un līdz ar to tad, nu, šī taisnības sajūta ir tāda, kas prasa. Mm-hmm. Jo, redziet, arī runājot par drošību valstī, nu, šis arī viens no ļoti svarīgiem drošības jautājumiem. Vai tu uzticies tiesai, nu, kad meklējot taisnību, tu patiešām arī iegūsi taisnību. Un nu, viss man iepriekšējā profesionālā darba bija saistīta ar to ļoti daudz saskroties ar tiesību sargājušām institūcijām, ar izmeklēšanas kvalitāti. Un tas, ko es redzēju, ka nav vēlēšanās jau padarīt šo sistēmu stipru, nu, tādu, kurā patiešām likumam ir prioriģējošā vara un noteikšana, jo izmeklēšanas iestādes turot tādā diezgan badamaizē, ja, tu nekad nedabūsi kvalitatīvu darbu. Un tam ir jābūt prestižam, kvalitatīvam darbam, jo tad arī sabiedrībai būs ticība, ka nu, būs godīgs spriedums, godīgi izmeklēšana. Tavuprāt, kā interesēs tas tiek darīts tā? Nu, kad ir šī tāda badamaizē izmeklētājiem? Es vienmēr esmu dzīvojis ar pārliecību, ja tu kaut ko gribi izdarīt, tu to izdarīsi. Un ja tu gribi, lai būtu likuma, nu, likuma vara un pat tiešām atbildība par izdarīto pārkāpumu, tur arī sakārtos vidi tādā veidā, lai tas notiek. Tāda sistēmai ir izdevīgi tas, ka, nu, ka skaidri zina, ka kāds pārkāps likumu, ka viņš arī ka nevarēs viņu nosodīt, jo nu, tāda izmeklēšanas vai nu kvalitāte netiks nodrošināt. Man vienmēr ir arī kādreiz cilvēki, kas strādājuši tiesību sargājušajā sistēmā, teikuši, var jebkuru lietu pierādīt tādā veidā, ka tu dabū attaisnojušu spriedumu, var izmeklēt tādā veidā, ka tu dabūsi nu, tādu nosodošu spriedumu. Tā ir, jā. Un... Jā, var vislabāko lietu, kā saka, vislabākajiem pierādījumiem tā saķēpāt, atvainojos pa izteicienu, ka tur neko nepierādīs pēc tam. Un, nu jā, un tas ir tas jautājums, nu, kādu mēs būvējam sabiedrību, kā mēs gribam, lai šeit būtu tā nu, taisnīgā un godīgā vide. Un tas tikai, manuprāt, sistēma tik daudz gadus ir būvēta tādā virzienā, lai nebūtu šī godīgā un taisnīgā. Nu, viņa, lai būtu izdevīga kaut kādam lokam. Viņa nedzīvo ārpus mūsu sabiedrības. Kam, ja esam visi mēs kopā vai kādu galvmērķi mēs gribam vispār kā cilvēks. Es domāju, tāds cilvēks, kas ir izmeklētājs vai tāds kāds pavārs vai raidījuma vadītājs, kāds cilvēks ir tajā sistēmā iekšā. Tur nav kaut kāda cita cilvēka. Mēs tāpat kopā, man liekas, bārā sēžam ar to pašu cilvēku, kas izmeklē pie letes jā, vai kaut kur veikalā satiekamies. Bet, kad ir darbā, tad viņi savādāk paliek. Nevajadzētu tā būt. Nu, lielā daļā cilvēka rēķinās ar to, kur viņš šobrīd atrodas. Vai man ir jāriskē, nu, vai es varu kaut kā tā procesu novadīt, ja ka man nebūs papildus galvas sāpes. Nu, tomēr man šis darbs ir svarīgs, man te ir kaut kāds ienākums. Ja, nu, un es domāju, ka lielā daļā tā cilvēki domā, diemžēl, ja nevis... Nu, baidās par to savu krēslu. Nu, jā, baidās par to, kas būs rītdien un kāpēc man liek riskēt. Mm-hmm. Kredīts galgalā tika. Jā, iemesli ļoti daudz. Par sabiedrību, teiksim, nu, mēs jau minējām, ka mums tas dīķītis ir tik liels, cik viņš ir. Un, vai tas arī nav tas iemesls, ka tik ātri mēs, nu, mēs viens otru pazīstam, jā? Cilvēks Daugavpilī pazīst cilvēku Liepājā, nu, tā varētu tā teikt, varbūt, pārfrāzējot. Varbūt tas arī iemesls šai milžīgajai ažiotāžai, un kad, nu, mēs visi tagad, mēs jūtamies personiski aizskarti par šo pāri darījumu, ka mēs esam tik maza sabiedrība. Es domāju, ka cilvēkos ir vairāk, manuprāt, iebūvēta tā lieta, nu, tā sajūta, ka viņi grib, nu, lai būtu taisnīgi vai kaut kāds tāds personīgi, nu, jā, es nezinu, par personīgi būtu grūti runāt aizskārumu, bet viņiem ir sajūta, ka kaut kas nav godīgi un taisnīgi. Viņi iejaucās procesā, uzskatot, ka process nav godīgs un taisnīgs, pat īsti nezinot īstos faktus, bet jau tiek noskaņots tādā veidā, ka kaut kas nav godīgi, tad radīt to emociju cilvēkā, ka es varu līdzdarboties un noteikti iestāties par kaut ko, lai būtu godīgāk un taisnīgāk. Manuprāt, te uzbūvē cilvēkos tās emocijas, kas, nu, tāpat kā tās situācijas, kad nu, tā tiek vākti līdzekļi nu, slimiem bērniem, ja vēl kaut kur. Tas cilvēkos to daudz uzbūvē emocijas, būt līdzdarbojošam, varbūt es varu iesaistīties un palīdzēt. Ja, nu, vienā daļā daudz, kas notiek, uzbūvēt emocijas protestu. Ja, nu, ļoti viegli cilvēkus ir pacelt emocionāli, kad pret kaut ko ir jāprotestē. Ja. Jā, lai gan latvieši tādi... Un es domāju, ka tā arī zināmā mērā ir protests, ja ka noteikti nav pareizs tiesas spriedums, mēs varam protestēt, ja mēs varam atcelt šo emociju, protesta emociju. Ja es zinātu, ka tiesas spriedums nav
pareizi, tad es noteikti protestētu. Bet es to nezinu. Jā, bet es saku, bet tautas jau emocionāli paceļ uz to, ka, un nu, īpaši, nu, kas cilvēkus paceļ, bērni, dzīvnieki, suņi, kaķi, jā, ir jā, tas, kuri tas par emocionālais aizskārums. Salvador, tas, ko es uzdevu jautājumu par to, ka mēs esam tik maza sabiedrība un ka mēs būtībā viens otru, nu, pazīstam, ja varētu tā teikt, ka tas, ka mēs to nostaram personīgi tie brīdī. Un ka veidojās tas protests, ko teica Ingo. Šeit es domāju, ka tas ar bērniem varētu būt pretējais, ka taisnu uztver personīgi, kad ļoti daudz cilvēku stādās priekšā, kas būtu, ja kaut kas līdzīgs notikt ar manu bērnu, un es būtu apmierināts ar to, ko tas, tā vainīgā persona saņem. Jo jebkurā gadījumā tas mēs, mums ļoti klibojas uzskat psiholoģija un to, kāds seks varētu būt tīri psiholoģiski šo cilvēku. Tas nu, sabiedrībā pārāk maz par to tiek domāts tieši par to, kas, ka, kāda seks atstāja kaut kāda rīcība uz to, kā veidosies tālāk šī cilvēka personība jau turpmākajā. Jau. Un vecāki tie, kas aizdomājās, es domāju, ka te varētu būt. Tas varētu lielā mērā ietekmēt šo te protestu vilni. Mm-hmm. Man saldolta viens jautājums, pirms mēs ejam tālāk. Pa soda samēriem un soda bardzību, tavuprāt, par šādiem pārkāpumiem ir pietiekoši bargi sodi? Un kādiem būtu tavuprāt jābūt sodi? Likumā paredzēties sodi ir pietiekami, ja pareizi pievēro likumu, es uzskatu. Nav vajadzīgs mainīt. Nav vajadzīgs mainīt, un šī debata par to, ka, piemēram, vajadzīga ir ķīmiskā kastrācija jau kaut kad... Tas ir radikāli, vai ne? Tas ir ļoti radikāli, un tas kaut kad jau bija šis jautājums pāris gadus atpakaļ, tagad bija likumdošanā izmaiņas, viņš jau tik ierosināts par to spriedu, un es to salīdzināju apmēram ar viduslaikiem, kad, nu, jeb arī kaut kur austrumzemēm, kur ja tu zods, tad tev nocērt roku. Ja tas ir apmēram tas pats, ja mēs pieejam tā tieši viens pret vienu. Bet ja nepierāda īstenībā, ka viņš ir nozadzis, viņš arī nav nozadzis, bet tomēr tauta saprot, ka viņš ir nozadzis, viņam nocērt roku, pēc tam attaudzēt tik nevar. Jā. Tā ir vietā problēma lielākā. Jā. Te ir par pie šīs pierādījuma, tā šī zemā pierādīšanas līmeņa, ja tās latiņas tā līmeņa, ja, ievieš šādu sodu, tas būtu ārkārtīgi bīstami. Tam mums jābūt ir ārkārtīgi no smalkai, precīzai, labai izmeklēšanai, lai vispār varētu runāt par kaut kādu tādu veidu sodu ar neatgrieziniskām sekām. Jā, jā. Tā ir. Uh-huh. Kādas mēs varam izdarīt secinājumus no šī piemēra, kas tika sabiedrībā pacelts nu, augstumos? Šī tēma bija Everest virsotnē, par to runāja visi. Piemēram, Linča tiesas, kastrācijas un ko tik vēl Jā, ļoti viegli. Mēs esam izdīt secinājumus. Jā, nu, ļoti viegli paņemt gadījumus, ko var emocionāli pacelt sabiedrību, bet man liekas, tās secinājumi, kas ir jāizdara, cik ļoti svarīgi, pirms kaut ko emocionāli pacelt, ir drīzāk mediju loma tajā, kā darīt argumentēt. Pa priekš parādīt visus faktus, vispār jau nevis tikai spēlēt ar emocijām un mēģināt, nu jā, Mēs jau arī, jebkurā lietā ir divas puses, un mēs nezinām, kurā brīdī mēs, kāds kuram tālāk izveidojas liktenis, tikai tāpēc, ka varbūt kādu tagad nepamatot sāk nosodīt, kamēr tu nezini vēl visus īstos faktus. Un es domāju, tas, kas ir ļoti svarīgi, ir audzināt sabiedrību, pirms par kaut ko spriest, parādīt visus argumentus, parādīt faktus, mācīties domāt, ja, analizēt lietas, nu, nepacelt kaut ko tikai emociju līmenī, kur pēc tam, varbūt kaut kādas lietas būs sabojātas, bet tu vairs atpakaļ nevar atgriezt situāciju, kur tu biji iepriekš. Jā, tā būtība ir kā mantra arī, ko Viktors arī šis sarunas gaitā pieminē. Nu, nevar nosolīt to, ko tu nezini. Varbūt Viktor var kaut ko piebilst vēl. Es domāju, ka ne. Vienīgais, kad jāsaka ar sevi, tā ir tā analizēšanas spēja. Vispārējais, pirms tu saki jā vai nē, tev jāsaprot būtību sākumā vai vispār nelien tur iekšā. Jo emocionāli var iziet ielās un ko tālāk. Nu, kaut kur tā enerģija jāliek, jo pūlīts, kad ir, tad jau vairs kontrolēt nevar sevi arī bieži. Līdz ar to tā ir ļoti liela problēma. Ja uz tādas nekādas augsnes kaut kas sāk augt, tad bez saknēm viņš arī nokritīs. Un tā kā arī šis beigsies lieta pēc nedēļas vairs neatcerēsies, ka tāda ir bijusi. Diemžēl šobrīd šajos laikos tas tā ir. Kad aizmirst ļoti ātri tādas lietas. Pat neiedzinoties. Jo attaisnoja cilvēku. Kāpēc attaisnoja? Neviens no mēdniem neteica. Kādi ir argumenti, kāpēc attaisnoja? Ja šo sods bija ļoti mazs, tāds salīdzinoši, ar ko tad viņi izdarīja beigās? Nevien brīdi. Mēs šobrīd arī pusstundu runājam un nevienreiz nepieskārāmies šim jautājumam, par kuru es nezinu. Tā kā, kamēr cilvēks nav sapratis lietas būtību, tad kāpēc jāsaka, jāvar mutu vispār? Salve, secinājumu? Nē, šeit ir šī...
pozitīvais moments ir sabiedriskā aktivitāte, ka par kaut ko reaģē, ka ir tomēr cilvēki par kaut ko, ir kaut kas tāds, par ko viņi gatavi reaģēt, par kaut ko. Bet jautājums sakal, cik tas ir, nu, kāpēc tieši šis gadījums un nevis citi, kas man rodās, ja, un arī par mēdiem, man tas pats jautājums, jo, piemēram, tai pašā Pupiņas lietā es mēģināju panākt izmeklēšanu arī, var, lai iesaistītu mēdijas, un mēdija kategoriski pretestēts nopublicējiet, nu, šīs sagrieztās biksītes asiņainās sievietes, lai varbūt, nu, kāds aizdomāsies, nu, kurienes tādas, kāpēc viņas asiņainas un kāpēc sagriezts. Un mēdija pateica, nē, tas nav ētiski, neko tādu mēs nevaram laist, kā saka, nepublicēt. Tā kā, nu, šeit ir, ziniet, ir jautājums, kāpēc šis gadījums un kāpēc, piemēram, ne citi. Mm-hmm. Tas paliek tāds, nu, viņš tomēr ir neatbildēts. Jā. Pēc tā domā, kāpēc? Nezinu, neņemos spriest. Jā. Šeit varētu būt bērns, jo bērns kā tāds ir diezgan, pat jāsaka, nu, pat arī rūdītiem noziedzniekiem, kur ir pat slepkavo, ja, bet viņi ir bērni, tas tāds tabū, ko viņi faktiski neaiztiek. Ja, tas ir arī noziedznieks sabiedrībā, un šeit varētu būt tas, ka tiešām šeit šī vardarbība ir vērsta pret bērnu, un tā reakcija tieši tādēļ tāda. Mm-hmm. Arī šīsdienas nākamais temats ir ļoti emocionāls, ņemot vairāk atkal mediju virsrakstus. Mēs katru dienu šeit skatāmies mediju virsrakstiem un iztirdzējam arī saturu. Virsraksta būtība jau pievērst uzmanību, pēc tam jau tālākais, tad tā vairs nav tik svarīgi. Bet mēs parasti arī parunājam par saturu. Šī virsraksta ļoti bieži teica, ka jā, augst bēgļi, viņi saņems tik, pensionārs saņems tik un jaunā māmiņa saņem tik. Jūs no šeit zinat, par ko es šobrīd runāju. Šie bēgļi tiks uzņemts, tas jau tā kā skaidrs vairāk vai mazāk. Tiek diskutēts par to, cik un kur viņi dzīvos. Un arī Latvijas pašvaldībām bija lūgts tā kā atsaukties, brīvprātīgi atsaukties, kuras varētu uzņemt bēgļus, kurai ir kādas telpas brīvas un kur šie cilvēki varētu dzīvot. Te ir no kas jauns man, Nils Uškaus, ka Rīgā nebūs iespējams izmitināt bēgļus. Lai gan nu, šobrīd Mucenekos ir šī vieta, kur uzturās patēru meklētāji. Nu, tā, bet tā ir valsts veidota, ne pašvaldības veidoties institūcija. Jā, bet nu, atrodas Rīgā. Kā ir? Pašvaldībām ir jāatsaucās? Nu, ir jāņem vērā visi šie te lūgumi atsaukties. Nu, es domāju, ka nu, tātad valdībai, uzņemoties pienākumus, odas funkcijas, pats par sevi ir jāsaprot, kā viņa attiecīgo politiku tālāk īstenos. Nu, tam ir jābūt gataviem un nevis nu, iet un ar ubagu roku lūgu tagad kāds paņemiet bēgļus, bet tev ir jāsaprot, ka tajā brīdī, kad tu pieņem lēmumu, ka mēs atbalstīsim šādu politiku, kā tu to reāli īstenosi un diemžēl. Nu, tātad jau daudz gadu garumā Latvijā tiek uzņemti bēgļi un kaut vai pēdējās valsts kontrolas revīzijas parādīja, ka tā viņš šāda integrācijas politika vispār nepastāv, viņi nedarbojās. Jau uz papīri ir. Vai viņas nav? Jā, viņas vispār nav. Jau daudz gadu garumā, tagad kāda runa par kādu nākošo bēgļu uzņemšanu. Un manuprāt, ja tu pieņem lēmumu, ka tu to darīsi, tev pašam jābūt skaidrībai, kā tu to visu realizēsi. Nu, kā tu nodrošinās šādu lēmumu īstenošanu un kāpēc, piemēram, ja mēs runājam par to politisko pusi, arī mēs aicinājām sasaukt šo speciālo ārkārtas sēdi, lai atnāk premjera un izstāsta, kāds jums ir plāns, kā jūs to visu darīsiet, jo tā ir atbildība gan pret mūsu sabiedrību, gan arī pret tiem cilvēkiem, kuri šeit Latvijai būs jāuzņem. Mm-hmm. Jā, nu man tas ir par premjeru un nevis par pašvaldībām. Bet es bišķi tālāk, es domāju tā, ka ja runā par Āfrikas, Ziemeļāfriku un nedaudz uz austrumiem. Sīriju. Jā, nedaudz uz austrumiem. Jā. Tad es domāju tā, ka vainu slēgt un nevienu neglābt. Nu, pēc es domāju, jau pāris mēnešu laikā tur neviens vairs neiet pāri. Iepšu nolikt tur kuģis, nu, no katras valsts, cik mums tur 100 cilvēki pienākās. Maz kuģītis, kur Latvija rakstīts, tur Čehija, tur vēl, nu, tādi kuģīši strīpā stāv un viss, kas grib, ar koferiem nāk un brauc. Nu, tas ir absurds, kas šobrīd notiek, un es domāju, ka tā ir milzonīga nauda arī Eiropas Savienības kaut kādu birokrātu kabatās. Tas ir balto biznesa. Es viennozīmīgi ticu tam, bez visām sazvērstības teorijām, ka tas ir biznesa un diezgan liels. Bet runa jau par to, vai mēs iesim pakaļ tam, kas šobrīd ir, kad sadala procentuāli vai skaitliski kaut kā un sadala pa valstim. Ja mūsu valdība pasaka, jā, mēs tā daram, mēs vairs nevaram diskutēt, vienkārši jādomā, kā tālāk to darīt. Ja? Tātad premjerē tas jādara un tālāk pa pakāpītēm. Bet sākumā jāsaprot priekš sevis, vai vispār tādi cilvēki ir vajadzīgi šeit vai nē. Ja tie ir bēgļi un Eiropas Savienība pieņem to lēmumu, ka jāpieņem, nu tad jāpieņem. Ja?
Neviens jau nedos viņiem slīgt, bet tad jāliek tie kuģi Āfrikas, Ziemeļāfrikā tur krastā, lai viņi tur stāv. Pēc kam glābt, tas ir divreiz dārgāk, man liekas, ne? Kad, aha, tur jau kuģīts, trīs kuģīši piebrauc, cik tur nodezina visu to kuģītim benzīnu, es domāju, jā, nu tā par tādām lietām, nu absurds, protams. Es nerunzēju, bet pēc būtības tur tā sistēma jau var nestrādā pilnīgi. Mm-hmm. Tad ir jāsaprot pēc būtības, kas ir bēglis un kas ir nelegālais robežu pārkāpējs. Ir starpība, man liekas. Šo tematu mēs turpinām pēc reklāmas pauzes. Skatītāji, kā arī runāsim par nākamo tematu, par ko ir teicis Latvijas vēstnieks NATO. Tas pēc reklāmas skatītāji. Esiet kopā ar mums. Labvakar vēlreiz, dāmas un kungi, mēs esam atpakaļ un reklāmas pauzītes un turpinām pirmajā daļā iesākto tematu par bēgļu jautājumu un kur šie bēgļi Latvijā uzturēsies, kur viņi dzīvos, kur viņiem būs jumts virs galvas un tā tālāk. Iepriekš pirmajā daļā pieminēja sākot šo tematu, ka ļoti daudz pašvaldības ir atsaukušās un pozitīvā ziņā atsaukušās, ka viņas piedāvā izmitināt šos cilvēkus. Protams, ne visu skaitu, bet pa daļām. Un tad te ir tāda ziņa, ka Nils Ušakovs saka, Rīgā nebūs iespējams izmitināt bēgļus. Ja? Tāds ir virsraksts. Mēs šeit runājam par šo karsto kartupeli, kur sabiedrība sadalīta divās frontēs. Viens saka, jā, mēs atceramies, kas ar mums notika 40. Gados. Otrs saka, pagaid. Nē. Tā ir cita kultūra, tas ir pilnīgi kaut kas cits. Un tas nav variants. Savad, kā tu šīs ziņas lasi par bēgļiem? Un tās ziņas daudz un dažādas. Par morālēm, par slimībām, par pozitīvo, ko mēs iegūsim uzņemot šos bēgļus arī dzen. Nu jā, jautājums ir, vai tie ir bēgļi. Vai tie tiešām ir bēgļi un kādā veidā tas tiks konstatēts, pārbaudīts, pierādīts. Tas ir viens. Otrakārt, nebūtu korekts arī salīdzināt ar Latvijas bēgļiem, kas bēga kara laikā, jo tas bija pavisam tomēr cita situācija. Ja? Un šobrīd nebēg tikai no tām valstīm, kas ir kara pārņemts. Ja? Tā, šeit ir tomēr ir jābūt kaut kādai sistēmai, kā konstatēt, no kurienes ir. Un treškārt, es domāju, ka Ušakovs pareizi pateica, ka Rīgā nav vietas un arī nevajadzētu būt vietas, jo es domāju, Latvijai pietiekoši, ja tiešām tie ir bēgļi, tad viņus vajadzētu izmitināt kaut kur Latgalē, tur, kur rajoni, kur trūks darba rokas un viņiem būtu jāstrādā. Jāstrādā normāli, ja mēs viņus gribam integrēt, ja mēs gribam viņus uzturēt, kā saka, atņemot naudu varbūt citām sfērām, kur mums pašiem vajag, nu tad tā ir atžgārna politika. Šobrīd tas ir. Nē, bet tā ir atžgārna politika, jo ir tukšas mājas, tagad tiek meklētas, kur izmitināt. Piedodiet, pabraukājiet kaut kur pa Latgales pusi, tur ir tukšas, milzīgas ēkas. Viņus vajag, ja tie tiešām ir bēgļi ievietot, lai viņi savām rociņām atjauno, restaurē, krāso, dzīvo, stāda, kartupeļus, dārzeņus un dzīvo. Uh-huh. Ja viņi tiešām ir bēgļi. Jā. Ingun? Nu, es, labs viedoklis. Jā, protams, piekrītu, bet zinat, man vienmēr gribās, lai runā par cēloņiem. Un kas ir vainīgs pie tā, ka šāda situācija izveidojās, ja tie tiešām ir bēgļi, kas spēk to no savas valsts, kas realizēja to politiku, izjauca to kārtību, kāda šajās valstīs bija. Un drīzāk, kāpēc nestrādā pie tā, lai cilvēki varētu dzīvot savā valstī, un nevis viņiem ir jāpārceļas no savas etniskās pierastās vides, jāpārceļas uz kultūru, kurā pieredze rāda, ka viņi šajā kultūrā neintegrējas, viņi veido, nu, paliek savām tradīcijām ar savu vidi. Tā ir tā vide, kāda izveidojusies jau Vācijā, vide, kāda ir izveidojusies Francijā. Bet kāpēc Eiropas institūcijām ir tik izdevīgi politiku virzīt šai virzienā un tērēt līdzekļus šeit Eiropā, nevis strādāt pie tā, lai atgrieztu atpakaļ normālus dzīves apstākļus cilvēkiem savās mītnes zemēs. Mm-hmm. Manuprāt, šis ir jautājums, par ko ir ļoti, kas pastāvīgi jāpaceļ un jāsaka, kāpēc jūs virziet jautājumu tajā ziņā, lai cilvēks ievestu Eiropā, nevis strādājot pie tā, lai cilvēks atgriezt atpakaļ savās mītnes. Mm-hmm. Tas ir viena lieta, tas ir primāri jautāt, kāpēc un meklēt cēloņus, bet skaidrs tas, ka tie bēgļi būs šeit. Es gribētu tev pajautāt par to, ko Salvedis teica, par to, kur viņus tad likt. Nu, viņi pūs.
vai nu Rīgas centrā tie ja, bet blakus. Bet tā ir tā izpratne, vai kāda tie mājā, ja, vai mēs tomēr ko mēs saprotam un ko valdība saprot ar integrācijas politiku, kas ir pareizākā vide šī jautājuma risināšanai. Kāpēc mums joprojām nav izpratnes, kā šo jautājumu pareizi risināt, un, manuprāt, arī tiešām cilvēku vidēs, kur nav apdzīvota, kur ir tukšas ēkas, kāpēc, lai pirmām kārtām neizmantotu to vidi, kura jau varbūt daļai ir neapdzīvota, un kāds var šo vidi apdzīvot, jā, pat ar savām rokām strādāt, kāpēc tērēt līdzekļus un kaut ko sagatavot. Cilvēkiem ir svarīgi, lai viņi paši par sevi rūpētos, viņiem būtu darbs. Būs interesanti, kā tas varēs šeit notikt ar viņu tradīcijām, kā jūs ziniet, no austrumu tautām ir Ramadāna periodi un viss kaut kas cits, kura laikā viņi pat nestrādā un viņu kultūras īpatnības. Es nebrīnīšos, ka protams, viņi turpinās saglabāt šo savu kultūru un kultūras vidi. Vai mēs esam gatavi tam, kad šāda vida mūsu blakām radīsies? Mm-hmm. Nesam dzīvot bija Mārtiņš Bondars, arī tas kolēģis no Saimes, un mēs runājam par bēgļiem. Un, es viņam prasīju, vai zini, ko darīt? Viņš teica, ka nezinu, ko darīt. Un tad arī, protams, jautā Straujums kundzei, viņa atbild, ka tas tā kā ir slepeni un par to šobrīd nevar runāt un tā un tā. Nu, patreiz. Tas nav bailes no kaut kā vai nezināšana, ko darīt, kas tas ir? Man nav nekas izstrādāts, kā viņi integrēt to cilvēci. Nu, kā krievis nevar integrēt, kur vēl tos cilvēkus integrēt? Bet nopietni, ja nav gadu desmitiem, nav nekādas programmas. Nav Vācijā izdevies un ir izdāsies visi, kura politika doma par to, ka turki būs vācieši, vai tā būs kaut kāda vienlaika sabiedrība. Nākot ar savām tradīcijām, ar savu kultūru vidi, ap sevi šo kultūru vidi saglabā un tieši otrādi. Es arī nesen kādu laiku atpakaļ diskutēju ar ekspertiem, kas pārziņ šo austrumu kultūru pētījuši situāciju Eiropā un dažādu reliģiju attīstību. Notiek pretējais, tai pašā Francijā cilvēki vairāk piesplienās tieši musulmaņu ticībai. Nostiprinās šī ticības vide Francijā, pašvaldības būvē mošejas, ja, pat par nodokļu maksātāju naudu. Mm. Tā kā mums ir jāsaprot, cik mēs paši Latvijā esam. Un kā, es atvainojos, ka pārtrauc, bet vēl viena nenozīmīga detaļa ir popkultūra. Tajā pašā Francijā 3/4 no topa dziesmām ir emigrantu dziesmas. Tas nozīmē, ka tas strādā jau uz 8-12 gadīgiem bērniem, kas saprot, ka tas ir tas labākais, kas ir šobrīd. Līdz ar to tas tā valsts iet uz otru pusi pilnībā, arī kultūras ziņā. Mēs jau pieminējām mūsu integrācijas politiku. Ja mēs neesam tādi cieti ar savu nostāju, ka mēs pasakam, tā būs un tā tam ir jānotiek. Tas nozīmē, ka tā radikāli var teikt, ka gatavojamies un meklējam vietu, kur būvēt mošais. Nē, tik radikāli. Ja ir kaut kāda integrācijas programma, reāla integrācijas programma, lai mums... Nav. Nu, ja nav, tad nedrīkst pieņemt cilvēkus. Kā var pieņemt cilvēkus? Tu paņem sunīti vienistabas dzīvoklī, kur 5 cilvēki jau dzīvo. Kolī. Nu, bet kolī vēl lielāk kaut kādu, ja? Es nesalīdzinu vienu cilvēku ar dzīvnieku, bet ja mēs runājam par bērniem, dzīvniekiem, tas ir tas labākais, kas ir, pa ko runāt, ja? Ja pārkāp viņa tiesības, tad tas ir trakākais, kas var būt. Bet ja runā par cilvēku, ja viņam nav kur vispār, ja viņš tajā mazā istabiņā sēdēs, viņam maksās divā pusē eiro laikam dienā, ja, nu, izmaksā, vai viņam to naudu dažā. Nav svarīgi. Jā. Viņš jau tur arī paliks. Protams, ka viņam domas virzīsies uz kaut ko uz labāku dzīvi, tad viņš domās, ko darīt. Nu, kas mēs, ir primārs? Mēs priecāsimies, ja viņi ilgi te neusturēsies, ziniet, tomēr mūsu klimats, ja, un viss pārējais, ka varbūt tas bet to bieži min kā argumentu, ka nav jau pamata satraukumam, ja. Mēs varam gaidīt bargu ziemu un vēlēties bargu ziemu, lai ātrāk process. Jūs ticat, ka tā, mēs esam kā tranzītvalsts šiem bēgļiem vai ekonomiskiem bēgļiem vai es, nu, nemeklēšu nosaukumu. Savu tu tici, ka mēs esam kā tranzīti vēl. Būs, kas paliks, būs, kas ne, bet nu, tā ir jābūt skaidrām, ko viņi darīs šeit, jo tas nav, un tas ir diezgan absurdi, ja tas tiek pateikts, ka tas ir slepeni, jo tomēr tas skar visas tautas intereses, tomēr, ja, un ja šī informācija tautai netiek izskaidrota un pasniegt, kā tas būs, lai visi zinātu, un tad kaut kas nav kārtībā. Nu, tagad ir izveidot darba grupu, jau līdz septembra beigām būs koncepcija. Tāpēc ir slepeni divi iemesli pēc. Vai nu vispār nezinu, ko darīt? Tāpēc ir slepeni. Slepeni tas, ka nezinu, ko darīt. Vai no augšas kāds nav pateicis, ko darīt. Jā. Mm-hmm. Pirms kādu laiku figurēja tāds raksts medijos kritēriji. Kritēriji, pēc kuriem tad noteiks, kādi bēgļi tiks uzņemti. Nu, tur kaut kāda anketa jāizpild, zināšanas, prasmes un tā tālāk.
Jūs ticat, ka tiešām tagad, jā, nu mēs tad izolzējam, piebrauc tad laiva, tagad jāstāv onkuls Itāļu, jā, viņš tagad saka tā. 90 daļas nemāk, nerakstīt. Kurš ir inženieris? Nu, jūs ticat, ka tiešām tās kriterijas var... Tam nebūtu nekāda nozīme, faktiski, kādi kriteriji. Ja mēs runājam par bēgļiem, ja mēs runājam par imigrantiem, tad jā, tad ir, cik viņam ir izglītība, ko viņš var izdarīt, viņš var māk rakt, ja mūrēt. Vai nemāk rakt. Bet ja viņš ir bēglis, tad nav svarīgi, tad viņš bēg, viņam ir kaut kādas nāvas briesmas, tad tā pieeja jau saknē nepareizi kaut kādā anketā aizpildīt. Ir jāpārliecinās, vai tiešām viņi tu kāds šau nostiep kāra. Jā, bet... Bēglis ir bēglis, kas bēg nu kaut kā tiešām dzīvībai bīstam. Ja viņš meklē labāku dzīvi un piedod. Vai tas ir tiešām bēglis? Jā. Vai robežpārkāpējs ir nu tomēr, nu tur ir vēl vesels tīk. Tur ir divi un tālāk, bet divi ir pamatā. Bet šeit ir problēma ar, es domāju, kad ir problēma tajās valstīs, viņi netiek galā, varbūt tāpat Itālija ar to, lai noskaidrot, kas viņš tāds ir, un tas nebūtu nav tik vienkārši, kaut kur atnāk laiva ar kaut kādiem cilvēkiem. Lai noskaidrot, kas viņš, varbūt viņš ir liekams cietumā, viņš ir pārkāps robežu, viņš nevis jāizmitina kaut kādā Latvijā vai vēl kaut kādā citā valstī, bet viņš jāieslog par to, ka viņš ir pārkāps robežu. Viņš robežu pārkāpējs. Un to var noskaidrot tikai tiesas procesā. Faktiski tur šobrīd es nezinu, cik tur ir kopējais skaits ir kaut kādi 100 tūkstoši, bet faktiski tiem būtu jābūt tikpat daudz arī tiesas procesiem, kur tiesas ceļā, tā kā ir tas civilizētā valstī tiek konstatēts. Viņš ir bēglis, nav bēglis, vai viņam politisko patvērumu vai nē. Jo citādāk tagad ir sajaukts viss vienā mikslī, un mēs nezinām, kas viņš tāds ir. Nu, gadu desmitiem tāds noteikti Lielbritānija, un Lielbritānija šobrīd slīkst ar šo jautājumu. Nu, jā, mēs jā, bet tad ir, ja? Lielākoties, ja arī viņi nav bēgli, lielākoties, nu, kad konstatē faktus, viņi arī ir šie. Nu, jā, bet tad ir tādā gadījumā, viņam ir pienākā, jebkurš cits tiktu notiesāts. Ja mēs kaut kur, jebkurā citā valstī vienkārši pārkāpt robežu, tā teikt, bez vīzām, bez kaut kā iebraukt citā valstī, mūs notiesāt. Nē, mums policija paņem ciet, jā. Jā, mums mēs aizturēt un viss bez kāpēc viņi brauc un viņus nepārbauda. Mm-hmm. Ne, tā ir tā lieta. Sākumā, te mēs runājam par sakni, jā, ar ko jāsāk. A pateikt 200 vai 150 vai 500 mēs uzņemsim, nu, tas jau kaut kāds 15. Jautājums, droši vien. Mm-hmm. Te būtu cits varbūt risinājums, kad jāpalīdz Itālijai ir jāveido kaut kādas starptautiskās tiesas vai vēl kur apvieno no visām valstīm. Tas ir tā ir praksa, kāda bija kaut kādā padomju savienībā, kaut kādā no republikām tajā laikā netika galā, tad saicināja no visām speciālistus labākos un tie arī to jautājumu risināja. Šeit arī uz Itāliju vajadzētu saicināt labākos tiesnešus, kas prot valodu un tā tālāk, apmācīt un lai viņi, kā saka, sijā cauri, kas tie tādi ir, kas tur brauc. Nu, tajā buferzonā varētu arī no visas Eiropas Savienības pa cilvēciņiem salikt. Jā, arī buferzonā tieši, lai... tas būtu risinājums tam. Nu, tāda zona vēl jāuztaisīt. Jā, uztaisīt tādu zonu un attiecīgi tur arī tikt skaidrībā. Viņš ir tiešām jau vienkārši tikai labāks dzīves meklētājs, ir tiešām bēglis. Un tad vai nu tad, vakal tad jautājums jā, vai pietiks cietumu? Jā, tas ir nākamais. Nu, es pat cietumam negribu vairāk laikam īsti runāt. es vēlos uzdot vēl pēdējo jautājumu. Ir daudz un dažādas jautājumas apskatīts, gan no pozitīvās, gan no negatīvās puses. Skaidrs tas, ka šie bēgļi būs jau. Es domāju, ka viņi būs, jā. Un kas notiks, ka viņi atbrauks šeit? Viņi tagad sāks dzīvot. Cilvēki jau šīs ziņas ir uzsūkuši. Kurš pozitīvā, kurš negatīvākajā ziņā. Kas notiks sadzīvē? Jūs spējat iedomāties? Nē, nu, grūti diezgan. Būs programma, tam mēs zināsim. Nē, ja būs programma, mēs zināsim. Nē, es varu pateikt vienu. Depo ir nopērkot krāsu vai Man ir ļoti daudz draugu, tiešām daudz draugu, es runāju dažādās valodās un dažādas vārdas krāsas viņiem ir. Un es vienalga saskāros ar tādu neiecietību uz ielas, ne pret sev, bet pret citādi domājošiem, citādi izskatu cilvēkiem, te pat Rīgā kaut vai, ja? Un viens piemērs bija nu, tāds spilgts Jumprovas koncerts Palladium koncertzālē. 2000 cilvēki, kas ir smaidīgi, viņiem prieks par to, kas ir. Iznāk Nataradži, mūsu pašu latviešu puika, kas dzīvo Zviedrijā šobrīd. Nu, Krišnaīts viņš ir pēc savas pārliecības. Un viņš dzied dziesmu. Un viens netālu no manis vienkārši bļo. Kas viņi izlaida? Nos no skatos. Viņi varētu sīst, kas viņš tāds vispār ir. Te, par kādiem dieviem viņš tā runā. Šādi cilvēki ir ļoti daudz Latvijā, diemžēl, un ļoti daudz. Mums tas pats George Steele zināmais, ja, kurš jau dzīvo 20 gadus, ja, gandrīz, ja, viņš dzied korī, latviski dzied un runā latviski ļoti labi. Viņš katru dienu gandrīz saskarās ar kaut kādām tādu tipu lietām. Tad iedomājas tie cilvēki, kas būs te bēgļi, tad viņi būs šeit arī bēgļi. Vismaz tuvākajā nākotnē, ja nebūs tās integrācijas politikas un tās programmas pareizās. Bet es vēlreiz saku, jā, ar krieviski runājušiem cilvēkiem
nebija nekādas integrācijas programmas, tad kāda var būt ar šādiem cilvēkiem? Es vienkārši nezinu. Ja nebija spējīgi izstrādāt šajā periodā tiešām integrāciju, tad kur ir, kā mēs varam izstrādāt kaut kādā īslaicīgi tagad ar pilnīgi. Krievu tautība mums tomēr ir tuvāk. Daudz mēs esam dzīvojuši ārkārtīgi. Mentalitāte daudz, kas ir šī sajaukšanās notikusi ļoti spēcīgi. Bet atbraucot pilnīgi citai mentalitātei, pilnīgi citām tradīcijām tā tālāk, nav iespējams kaut kādu izstrādāt programmu tagad tik īslaicīgā laikā, kā to varbūt kāds plāno. Salad, kā domā, kā tas notiks sadzīvē? Viktors minēja piemērs, spilgts piemērs. Mums ir ārkārtīgi liela neiecietība šeit. Neiecietība un šeit es domāju, ka būs konflikti. Tomēr ārkārtīgi daudz. Un šeit, ja viņi neiedzīvosies, saprotiet, būs pretreakcija. Būs arī šī negatīva attieksme pret mums un līdz ar to šī plājas tikai augs. Padziļināsies viņi. Tā atkal ir valsts politika. Viņai jāskaidro. Valstī, piedodiet par tādu stulbu vārdu. Valstī jāskaidro, cilvēkiem jāskaidro, bet nu, valstī ir jāskaidro, kas tas ir, kāpēc tas ir, lai nebūtu tā kā ar pedofiliem, kas nezin, mēs vēl nezinām, viņi ir pedofili vai nav, bet lai nebūtu šādā formā. Bet ja tagad nāks uzreiz 100-200, tad būs tā, kā mēs šobrīd runājam, es tā domāju. Reiz 5, Ingo, nu, no, tas, domāju, tas būs darbiņš jums visiem tur kopā. Bet, protams, bet tā ir, nu, kā galā? Visos gadus nav bijusi domāšana, ka tev ir svarīga vide, kāda cilvēkiem tiek radīta un kāda sabiedrība kopā dzīvo. Ja, visu laiku ir bijis īstenībā politiski izmantot tāda kārts, ieskaldi un valdi. Visu laiku kaut ko vienu pret otru pretnostatīt. Nu, meklēt, kā vienu sabiedrības daļu nostatīt pret otru, vai nu etniski, vai valodas ziņā, vai varbūt arī kaut kādu dzimumu ziņā, vēl kaut kur, ja, jo ir svarīgi, tev ir vieglāk pārvaldīt situāciju, ja iekšējie konflikti ir. Tev būs trešā kārts. Vieši, ja mums te divas kārts ir. Arī piekrīt, ka pirmām kārtām sabiedrībā daudz, kur ir veidots šis viedoklis, ka nu, uzbrukt kādam, ja, lai tu pats neesi apmierināts ar savu dzīvi un nevis tevi orientē uz to, lai tu kārtot savu dzīvi, bet tu drīzāk mēģini uzbrukt otram par to, ka tu pats esi neapmierināts ar kaut ko savā dzīvē. Un tāda politika un vide šeit Latvijā ir pastāvīgi veidota un diemžēl tā ir ka sabiedrība ir ļoti neiecietīga. Es nesen redzēju vienu kaut kādu socioloģisku aptauju, ļoti neiecietīga sabiedrība, vairāk kā 50% cilvēku, ja, bet, ir nav gatavi dzīvot ar blakām ar citas tautības cilvēku. Konstatēts fakts, kas tiks darīts? Nezinu, ko jūs darīsiet tagad? Nu, ir fakts skaidrs, esam neiecietīgi, kā mēs tagad strādājam. Jā, bet, nu, bet tas ir to, ko mēs te saucam par integrācijas politiku, bet tā ir ļoti nopietna lieta saprast, ka pat 200 cilvēkus ievedot šajā te vidē, ir svarīgi saprast, kā ir jāstrādā ar sabiedrību, kas ir jāstāsta, kas ir jāizskaidro, kā jāveido arī tā cilvēka atrašanās vietas, lai tas neradītu nevajadzīgus konflikts. Tā ir atbildības uzņemšanās gan pret savu sabiedrību, šeit dzīvošiem cilvēkiem, gan pret tiem, kas šeit nu, tiks atvesti. Mēs saprotam, ka tas tā izmēgam notiek. Piekrīt, ka ārpus lielām pilsētām daudz vieglāk viņiem būtu integrēties, domāju. Man patīk tas piemērs arī ļoti. Jā. Es ceru, ka tam būs dzirdīgs ausis. Pirms mēs ejam tālāk. Viens skatītāja jautājums par integrāciju, par to, ka viedoklis sekojoši, ka kamēr būs krievu un latviešu skolas, mēs varam aizmirst par kaut kādu krievvaldīgu integrāciju Latvijā. Kā jūs nokomentētu to? Nē, tā integrācija nesaistās tikai ar to, ka krieviem nedrīkst būt krievu skolas un muļķības pilnīgas. Integrācija daudz, kas daudz dziļāks ir. Viņi var mācīties krieviski, kāpēc ne? Ja viņi ir krievi, kāpēc ne? Kāda problēma? Es domāju, ka jauniešu vidū nu, absolūti nav vairs problēmas ar latviešu valodu. Ja? Un otrādi, jā. Viņi zina un mācās. Un svarīgi ir atkal, ka tu rādi vidi, kurā tev ir svarīgi zināt latviešu valodu, nu, kurā tu ar to lepojies. Ja? Un tikko tu kaut ko dari ar vāru, ar piespiešanu, ar nosodīšanu, tas rada vienmēr pretreakcija. Ja? Tu rādi vidi, kurā tu nu, stimulē kaut ko, kurā tu novērtē, ja? Kurā tu apbalvo un izsaka atzinību, tas cilvēku vienmēr pozitīvu motivāciju var radīt brīnums. Tikko tu rādi nosodošu vidi, aizvainojošu vidi, tā rada milzīgu pretreakciju. Un es domāju, nevajag neko nosodot un aizvainot, vajag cienīt arī otru kultūru. Un es pat ļoti daudz sastopos arī ar citās valodās runājušiem cilvēkiem. Un ja viņi nezin tik labi latviešu valodu, viņi īstenībā tajā brīdī, kad ar viņiem komunicē, viņiem ir pat žēl, ka nu, varbūt vēl vecāku gadu gājumu cilvēku, ka viņi nezin to valodu un viņi jūtās kaut kur vainīgi, bet tikko tu mēģinās viņu nosodīt, nu, tad būs milzīga pretreakcija, priekšām tas vajadzīgs. Salvedi, tavuprāt, vai nu, kamēr būs krievu un latviešu skolas? Tam nav sakars ar skolu. Es domāju, ka tam nav sakars. Var mācīties jebkurā valodā un
ja cilvēks viņš mīlēs to zemi un viņš gribēs šeit iejusties, justies kā mājās arī, tad viņš pats iemācīsies. Tur nav, tas nav skolās. Un kāpēc atbrauc tie paši Ķīnas bērni, ja, un daži mēneši laikā iemācās latviešu valodu un iet skolās? Pamatlietas. Iebrauc arī šeit pārceļās cilvēki no Krievijas dzīvot. Ja, man daudz kur pašvaldībā stāst tos gadījumus, ka inteliģenti cilvēki uzreiz mācās latviešu valodu bērni, uzreiz tiek vest uz skolām, lai latviešu valodu zinātu. Ja, un tā ir Viņi uzskata, viņi šeit ir atbraukuši dzīvot, viņi ir pieņemti šajā valstī, tas ir viņu pienākums cieņas pret valsts. Kur tas nē, nebūs ir, tagad ir? Nē, faktiski nē, tā pieeja ir pareizi, ka faktiski ne jau jālikvidē skolas, bet ir jārada tāda vide, kad paši sāk neiet uz tām skolām. Ja, kad viņi uzskata, ka nav vajadzīgs, ir, es labāk iešu uz to skolu. Nē, viņš jau lēnā garā tas tā notiek. Lēnām notiek, bet pārāk lēn. Jo šiem cilvēkiem ir jāparāda piemērs, ka tas ir vajadzīgs, ka tas dod viņiem lielākas iespējas. Jo tie, kas nemācās, viņi neredz, ka viņiem būs lielākas iespējas Latvijā, ja viņi mācīsies latviešu valodu. Pārsvarā tā ir, bet viņiem ir iegalvots drīzāk, un viņi skatā, viņi citā informācijas laukā dzīvo. Viņi nesaprot, ka viņiem būs tiešām kaut kādas priekšrocības. Un tie, kas ir sapratuši, kad būs priekšrocības vai vecāki, tie bērns ved jau uz latviešu bērndārs, un tie jau strādā un runā ģimenē krieviski un iet uz krievu skolām, bet viņi arī strādā nu, dažādos līmeņos, var teikt. Tur jāparāda viņiem, lai viņi saredz to perspektīvu, to pozitīvo. Tad viņi paši mācīsies. Krievvalodīgiem ir pat šī priekšrocība, ka viņi zina vienu valodu vairāk. Jāsta. Viena valoda ir tā ir priekšrocība. Un arī latvieši to vēl nav sapratuši, ka arī šī krievu valoda, nu, viņi var nepatikt, var patikt. Bet tā ir priekšrocība ekonomiskajā ziņā. Tie. Protams. Šobrīd tā problēma plašumā iet. Kad latvieši nezina krieviski un viņi apkalpošanas sfērā. Nevar darbiņu sameklēt. Jā, nu es ceru, ka mēs šeit nevērojam bailes, mēs runājam par savā ziņā par bailēm no nezināmā, no bēgļiem, no citas kultūras un citas mentalitātes. Savukārt ir ļoti daudz sabiedrībā bailes par drošību, ņemot vērā visu ģeopolitisko situāciju. Un tad man tāds raksts no Polo ir, ka jaunais Latvijas vēstnieks NATO Indulis Bērziņš paudz viedokli, sekojuši, ka Latvija bruņojas nepietiekami ātri, un viņš uzsver to, ka ir pēc iespējas ātrāk jānokļūst līdz šiem solītiem 2% no iekšzemes koprodukta. Nu, ko jūs domājat par viņu viedokli? Par šo iešanu uz šiem 2%, nu, būtu daudz skandina. Ir apstiprināts plāns konkrēti, cik gadu, katru gadu ir jāinvestē līdzekļu papildus, nu, lai 20. Gadā sasniegtu šos 2% no iekšzemes koprodukta. Manuprāt, ir svarīgi ne tikai vienkārši apgūt naudu, un parādīt, ka šie skaitļi ir, bet līdz šinējā politika daudz kur ir parādījusi, ka naudu apgūt var, bet tas viss notiek bezjēdzīgi. Ja svarīgi ir, cik kvalitatīva ir šī vide, drošības vide, un kas nav pats par sevi, protams, bruņošanās jomā maksimāli racionāli tos līdzekļus izlietot, bet viss, ko mēs runājam līdz šim, arī būtībā ir drošība. Ja? Nu, cik sabiedrība pat jūtās droša, šeit dzīvojot, cik droši ir par to savu veselības kvalitāti, par izglītību, kāda savstarpējā etniskā vīde tiek radīta, tie visi ir drošības jautājumi, jo konflikti jau pēdējos gados, jebkurā citā valstī, kur viņi radušies ne jau tāpēc, ka kāds no ārpuses iebrukušai valstī. Tie konflikti radās un izjauca mieru valstī un tikai tāpēc, ka bija kaut kādi savstarpējie etniskie konflikti vai tā kā Ukrainā neapmierinātība ar ekonomisko situāciju un ar to, kā valsts ir vadīta līdz šim. Un uz šādu iekšēju konfliktu bāzes var pilnībā nu, izjaukt kārtību valstī vai izjaukt valsts tālāku attīstību vai radīt milzīgas bēgļu plūsmas un tā tālāk. Mm-hmm. Salve, tavs domas par... Man šķiet, ka nepareizi vai no nepareizi... Neprecīzs izteikums par bruņošanos, vai tas ir neprecīzi atspoguļots, jo bruņojas tas nebūtu īsti pareizais vārds, jo bruņojas tas ir ieroču pirkšana un tā tālāk, bet šeit faktiski ļoti būtiski ir valsts stabilitātei tas, kas notiek mūsu galvās, tieši ideoloģija. Tā ideoloģiskā stabilitāte, ja, un ja mēs atkal pieskaramies tai pašai Latgales pusē, nu tur ir, ja palas viņu vietējās avīzes, tur ļoti dīvaini raksti pa laikam parādās. Un šeit tie 2% lielā mērā viņi būtu jānovirz ne jau kaut kā tā kā lietot ieroču iepirkšanai varbūt, bet viņi būtu tīri jāstrādā pie tā, lai valsts būtu stabila tieši ideoloģiski, lai būtu patriotisms, lai tiktu celts, lai vairāk ar šīm, strādājot ar šīm kategorijām. Tas ir to, ko Sudrabas kundze teica, ka tā nav tikai tīrā bruņošanās. Mm-hmm. Un šeit tos līdzekļus, ja plāns ir, viņš ir vienkārši jāpilda, bet jau šobrīd es domāju, ka var strādāt daudz aktīvāk gan šajā ideoloģijas ziņā, risināt ar tiem līdzekļiem, kas jau ir. Un otrkārt,
otrkārt arī nu, celt arī kaut vai tās pašas drošības, to instanču, kaut vai drošības policijas, to kapacitāti šeit pašā saknē, kā saka, pietušēt, reaģēt ātrāk uz tiem incidentiem vai kaut kādām kustībām, kas varētu izraisīt kaut kādu bīstamību valstī. Manā skatījumā tas ir nepietiekami, jo kaut kas notiek, tad tiek spriests, ir likums vai nav likums. Tas no atkal likuma nezināšana manā skatījumā. Ir kaut par to, kad izbrauc ārā, tur kāds it kā karoja. Jau tajā laikā varēja rīkoties pietiekoši asi un reakcijai vajadzēja būt tāda, lai visiem parādītu, ka valsts nepieļauj to, cīnās ar to. Un pa daudziem jautājumiem tas ir. Tātad šeit valsts reakcijai uz to, kas ir valstī kaitīgs, ir jābūt daudz aktīvākai. Izmantojot tos resursus un līdzekļus, kas ir tās rīcība. Es domāju, ka tā problēma ir tajā, tā kā šajā jautājumā gaut ar daudzos citos, ka nu, valsts nav sev pateikusi, valdība nav sev pateikusi, kas ir mums pats svarīgākais. Nu, kur mēs iestājāmies, kas mums kā Latvijai ir a priori pats svarīgākais. Un tad, jebkuru problēmu risinot, mēs zināsim, kas mums ir pats svarīgākais. Nu, uz priekšu jau domāsim, kā mēs savu valsti attīstam, jo mēs zinām, kas mums ir pats svarīgākais. Jā, bet te jautājums es labprāt šo sarunu turpināt, es labprāt dot arī vārdu Viktoram. Mēs varam turpināt nākošā dienā. Jā, tad mums ir atkal jāsanāk. Kā, es nepagūtu neko pateikt, mēs jau pabeidzām. Kā jūs minējat, jums ētara, ka laiks pēc ļoti, ļoti ātri. Es jums saku paldies par sarunu, bija ļoti patīkami būt kopā ar jums. Skatītāji, mēs jau tiekamies rīt, 5:00, un tad jau noslēdzam darbu nedēļu. Šodien viss skaiši. Atā. Nē, šī tas bija baigi priekšņi.